Ar plašu metodisku atbalstu, parādot labās prakses piemērus skolēnu lasītprasmes pilnveides iespējām, aizritējusi Madonas novada pirmskolas izglītības skolotāju pirmā konference. Mēs esam visu mācību gadu garumā gatavojušies pie lasītprasmes kompetences apgūšanas caur integrēto rotaļu veidiem, dažādā dienas režīma ritmā, lai audzinātājs varētu atraktīvāk, inovatīvāk, radošāk iemācīt bērniem lasīt. Vadoties pēc jaunajām vadlīnijām, mums bērniem jābūt lasošiem skolā. Un šāda veida doma apmaiņa ir ļoti nepieciešama skolotājiem, lai saprastu ne tikai to, kādas ir metodes, kā strādā citur, bet arī to, kad es pats strādāju. Lasītprasmes apguve ir viens no skolēnu izglītošanas un attīstīšanas svarīgākajiem priekšnoteikumiem. Tā procesā vērā jāņem gan vecumposma īpatnības, gan katra bērna personiskās iezīmes. Ir ļoti daudz bērnu, kur ir veselības problēmas un medicīniskās problēmas. Un šiem bērniņiem, kuri varbūt ir kreisā puslodē dominējošā, ir vieglāk. Taču tie bērni, kas ir kreilīši vai apslēptie kreiļi, tiem ir grūtāk. Viņiem ir nepieciešamas citādas metodes un paņēmieni, lai šo lasīt prasmi apgūtu, un droši vien, ka tādēļ mūsu darbā ir nepieciešami dažādi uzlabojumi, dažādas jaunas nianses. Pedagoģiskā darba procesā skolotājiem izstrādājušās gan savas metodes, gan dažāda veida pieeja bērnu apmācībai. Lielākoties tā balstīta uz integrēto nodarbību un spēļu metodi. Madonas novadā šogad tika izstrādāts metodisko izstrādņu skatis labāko darbu konkurss, kurā piedalījās arī ne tikai skolas skolotāji, bet arī pirmsskolas izglītības skolotāji. Un ļoti labu un kvalitatīvu darbu tika izstrādājusi Madonas pirmskolas izglītības iestādes Saulīte metodiķe Iveta Janovska. Sadarbībā ar audzinātājām, kas regulāri ikdienas darbā pie metodiķes Ivetas meklē idejas skaņu ritmu un pirkstiņu rotaļām, radusies ideja to visu apkopot. Un tad tika meklēts gan internetā, gan no zināmām brices grāmatām un dažādiem konspektiem, kas ir parādās, un tad tapa tāda apkopojums, pat pa tēmām salikts, jo lai ir vieglāk tajā darbā. Un savām meitenēm Saulītes Vendārzā es 1. septembrī dāvināju šādu te grāmatiņu katrai grupai, un man ir ļoti liels prieks, ka tagad staigājot pa grupām, es redzu, ka tā grāmata tiek izmantota, un tāpēc es arī dalos arī ar novada iestādēm, kad lai viņām arī būtu, vai nav jāmeklē un ir kopējs darbs. Kā atzīst skolotājs, dalīšanās pieredzē un metodiskajā materiālā ir viens no lielākajiem konferenču iegūmiem. Esmu atvedusi arī vairāk, teiksim, ar ko mēs tieši savā pirmskolas iestādē strādājam, jo mans, teiksim, tāds, nu, viedoklis, ka nopirkt ar visu, bet to, ko esi pats pagatavojis, kad vari uzsagatavot tādā virzienā, ko tieši es esmu iecerējusi. Ir izstrādāts spēles ar vēršanu, divskaņu apmācībai, teiksim, ir sanākas, ir netik senas spēles, bet man ir katrai spēlē, teiksim, ir sava vēsture. Visas šīs jaunās spēles, kur audzinātājs dalās savā starpā, kur viņas rāda savas prezentācijas, metodisko darbu izstrādnes, tikai uzlabo mūsu lasītprasmes apguvi. Ikdienas darbā bērnudārzos tiek izmantotas arī mūsdienu tehnoloģijas, tostarp interaktīvās tāfeles. Kā uzsver skolotāja Inese, bērnu pārlieko interesi par datoriem un datorspēlēm, vecākiem iespējams izmantot arī mācīšanās kompetences attīstībai. Ļoti daudz vecāki uzliek šiem bērniem jebkuru multfilmu, bet viņi varbūt nav paskatījušies, kad ir valsts izglītības satura centra mājas lapā gudrās spēles, burtu spēles un ļoti daudz kvalitatīvu materiālu. Lai vairotu bērnu interesi par grāmatu, pirmskolas darbā aktīvi iesaistījusies arī Madonas novada bibliotēka. Īstenoti vairāki projekti, tostarp 5 nodarbību cikls pirmskolas izglītības iestādē Priedīte. Audzinātājs izvēlējās tēmu un mēs sagatavojām nodarbību par šo te tēmu, piemeklējumu grāmatas, dažādus interesantus faktus, un kopā ar Šarloti gājām uz bērnu dārzu. Veicinot interesi par grāmatu un lasīšanu, Lēle Šarlote pie bērniem dodas nu jau 4. Gadu. Stāstot par savu pieredzi bērnu dārzos, Līga secina, ka 3. Daļa vecāku vakaros pajautā, ko bērns dienā ēdis, cik ilgi gulējis, taču jautājums par apgūto vai redzēto izpaliek. Viņš svarīgākais, manuprāt, no pašiem pirmsākumiem ir lasīt patikšana, lai ģimenē būtu pēctecība, lai vecvecāki lasīja ar vecākiem, kā nu ir. Daudz strādā, maz lasa.
bet lai bērni atgrieztos pie lasīt patikšanas. Konferences ietveros vērtīgas atziņas sniedza Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības augstskolas lektore Dace Bērziņa, sākumskolas metodiskās apvienības vadītāja Ginta Libeka, logopēde Māra Skride un ilggadējā sākumskolas skolotāja Tekla Reinika.